Mani sauc Katrīna, un šis ir mūsu vietējais biohakers Māris. Un šodien raidījuma Labāks tu dienas mikrodaļa ietveros, mēs runāsim par ūdens superspējām. Varbūt var sapasnīcāt mūsu viesiem? Jā, čau visiem, Dans Voļvaks. Cilvēks, kurš par ūdeni zina ļoti daudz. Ūdens samoljē. Eksperts, speciālists, visas detaļas dažādos virzienos. Un Aksels Cīrls ir veselīgi dzīvesveidu mentors, palīdz cilvēkiem sakārtot paradumus un aicinu jūs šodien studijā un prieks ieradāties. Sveiki, man. Sveiki. Tātad, lai uzsāktu šo šodienas epizodi, es, lai arī gatavojoties, devos ielās un noskaidroju, kādas vispār ir cilvēku domas par šādiem galvenajiem mītiem, faktiem un vispār apgalvojumiem par ūdeni. Ūdens, tas ir tur, tas ir manī un tas arī tevī. Bet vai tev tiešām liekas, ka zini tik daudz par ūdeni? Šodienas raidījuma epizodē Labāks tu dienas mikrodev mēs pārbaudīsim, cik cilvēki Rīgā tiešām zina daudz par ūdeni. Cilvēkam dienā obligāti jāuzņem 2 litra ūdeni. Fakts. Mīts. Mīts. Fakts. Es drusku pajokoju, jo ir vienkārši cilvēki, kas nodarbojas ar dzīves autonomiju, kas nedzer, un tāpēc daudz lietas es mēģinu apgāst, bet principā 2 litra ūdens būtu jāizdzer. Peldēšana augstā ūdenī var dabiski uzlabot imunsistēmu. Fakts. Fakts. Ūdens dzeršana pirms ēdienreizes var novērst pārēšanos. Mīts. Nevajag dzert pirms ēdienreizes. Mīts. Mīts. Augstas dušas var uzlabot asinsriti un veicināt labāku ādas veselību. Fakts. Jā, noteikti. Fakts. 100 punkti. Ūdens skaņai piemīt nomierinošs efekts un tā var palīdzēt relaksēties. Fakts. Fakts. O, jā. Ūdens vinginājumi pieņemsim ūdens aerobiku, varbūt maigāk locītavām un tikpat efektīvi kā sporta zāle. Jā. Patiesība. O, jā, fakts. Citronu ūdens dzeršana no rīta var palīdzēt attīrīt ķermeni no toksīniem un uzlabot gremošanu. Patiesība. Fakts. Galīgs fakts. Ja viņš ir silts. Ēdiena ar augstu ūdens saturu, piemēram, gurķi un arbūzi, skaitās pie dienā uzņemtā ūdens daudzuma. Es domāju, ka jā. Es teikšu mīts. Fakts. Patiesība. Karstā laikā jādzer karsts ūdens, lai būtu vēsāk. Fakts. Fakts. Šitas liekas tā kā neloģiski, bet fakts. Es zinu, ka karstā laikā nevajag dzert ledus augstu ūdeni, jo tas prasa no ķermeņa papildus enerģiju, lai šo ūdeni sasiltītu, bet varbūt vienkārši istabas temperatūras siltu. Jā, karsti varbūt nulušinē kūpošu. Augsta duša palielina dopamīna līmeņa ķermenī par vairāk nekā 250%. Fakts. Izklausas baigi gudri, tā kā teiksim fakts. Es pat dotu visus 300. Nezināšu. Kājums liekas? Es domāju, ka tā varētu būt. Pamēģiniet riktīgi augstu dušu. Un šo spēlīt es arī gribētu izspēlēt ar jums. Sausums, kā jau teicu, fakts vai mīts? Un tātad pirmais jautājums. Cilvēkam dienā obligāti jāuzņem 2 litra ūdeni. Kāds jūs domas? Mīts. Mīts, jā. Mīts. Individuāli. Ļoti individuāli. Kādam vairāk, kādam mazāk. Ok, nākamais. Peldēšana augstā ūdenī var dabiski uzlabot imunsistēmu. Var. Jā, var. Es domāju, ka kādam var, kādam nevar. Bet, principā, pārsvarā jā. Augsts ūdens viņš aktivizēs. Ūdens dzēšana pirms ēdienreizes var novērst pārēšanos. Pareizi. Jā, tas var palīdzēt. Paskatāmies detaļas, kā? Kāpēc? Pirmkārt, tev uzpildās kuņas ar ūdeni, un tev mazāk gribas, tā kā ēst, tev liekas, ka tev viņš jau ir piepildīts ar kaut ko. Tā kā līdz ar to tev varētu mazāk būt vēlme turpināt ēst lielāku apjomu ēdienu. Vai laikam ir nozīme? Pirms cik minūtēm? Vai... Vēlams pusstundu, lai tomēr nav tā, ka tu izdzer daudz ūdeni un tad tur tā kā tādā zupā metiekšā kaut kādu ēdienu.
labāk ar pusstundu, lai viņš tomēr jau tālāk uzsūcās. Un... Ok, ejam tālāk. Auksti duši var uzlabot asinsriti un veicināt labāku ādas veselību. Noteikti, jā. Jā, te es noteikti varu piebilst, ka viņi kairina ādu, nervu sistēmu kairina un organisms vairāk sāk piepūdināt asinsriti un tādā veidā tā āda izmainās. Tā kā tur ļoti daudz dažādu pētījumu, kas to parāda, pierāda. Noteikti. Šobrīd arī sociālos medijos palic populārāk dažādi veidi ūdens meditācijas, tāpēc arī ūdens skaņa, piemēram, viļņu šlakšoņa vai plūstoša upes ūdens, var iedarboties nomierinoši un atvērt prātu jaunām idejām. Viennozīmīgi, jā. Tā ir tā baltā skaņa, kas visu laiku dod to mieru. Tas. A kā viņā iedarbojās, varbūt padoties ar detaļām, kas tur notiek? Nu, es klausos tur, kas manī notiek. Tas, man liekas, tieši, nu, arī, kad bērns ir māca vēdrā, viņš arī visu laiku ir ūdenī. Viņam ir līdzīgas kaut kādas tās asociācijas, tas ir... Ā, nomierinoši ar to vidi, jā, tu pats esi ūdens. Nu jā, tas pats arī floatings, ka tu tur peldi arī atslābinies pilnīgi, tev visi muskuļi atslābinās, tāda meditācijas stāvoklis uzreiz tu viņā iekļūsti. Arī, nu, tajā pašā vannā esot, man bērnībā ļoti patīk pa 3 stundām katru dienu sēdēt. Tā kā, jā. Ok. Vinginājumu ūdenī, piemēram, ūdens aerobika, var būt saudzējošāk locītavām un vienlaikus nodrošināt efektīvu treniņu. Tā tam vajadzētu būt. Es pats neesmu mēģinājis, bet tā tam vajadzētu būt. Es noteikti piekritīšu, es vēl tieši nesen runāju par to, ka peldēšana vai nu, vispār kaut kādas aktivitātes ūdenī, viņas iedod tādu pavisam citādāku nogurumu, ka viss ķermenis nogurs. Mm. Nevis kaut kādas, nu, ka tu skrien, tad tikai kājas, jā, tad tu kaut ko celi rokām, tad rokas. Bet ūdenī tas ir tāds tā kā vispārējs nogurums un treniņš. Jā, es teiktu, ka līdzvērtīgi sadalās tas spiediens pa visu ķermeni un tāpēc ūdens izlīdzina. Citronūdens dzeršana no rīta var palīdzēt atērīt ķermeni no toksīniem un uzlabot gremošanu. Fakts vai mīts? Fakts. Jā, piekritīšu. Jā, tas palīdz, bet kas tur palīdz? Kas tur ir ar tām skābēm? Varbūt Dan. Nu, viņš tā kā aktivizē, principā, kuņa darbība arī tā skaitā. Ir svarīgi, ja nav paaugstināts skābes līmenis, tiem cilvēkiem tas visiem dar. Ja tev ir jau paaugstināts skābes līmenis, tad varbūt tas ar to netik daudz var eksperimentēt. Bet kopā viņš tā kā attīra arī kuņi un uzlabo vispār gramošanu. Tad ar to tev arī kopējais organisms nu, tā kā detuksējās visā procesā. Un arī, protams, C vitamīns un vispārējie, kas tur iekšā ir. Tad tā ir laba sagatavošana pirms brokastīm, sagatavot sevi, zarnu traktu, un tāpēc organisms ir gatavāks visām praksēm. Siltā ūdenī vislabākais. Ā, un vēl silts ūdens. Silts ūdens, jā. Un sēdus. Iedarst no rīta. Un pastāsti par sēdus? Nu, sēdus, tas ir nāk no ajurvēdas, no Korāna. Tur visur ir teikts, ka ūdens jādzer ir sēdus. Sēdus ūdens dzeršana nepalielina vatu organismā, kas ir gaisa elements no ajurvēdas, kas mums traucē kvalitatīvai locītavu darbībai. Un Korāna akals ir teikts to, ka tas vairāk iedarbojās sadarbībā ar aknu, ar aknu darbību. Tā kā ūdens elements vislabāk uzsūksies un izdarīs savu darbu, ja mēs dzersim sēžus. Tādā miera stāvokli sēdus. Un... Jā, ar atslābinātu vēderu. Jā, tas vienkāršākais, man liekas, arī, ko varam ņemt vērā, ir tas, ka ja mēs stāvam, mūsu ķermenis tomēr ir kaut kādā nelielā stresā. Tieši tā. Tik līdz mēs apsēžamies, mēs jūtamies mierīgāk. Mēs pat arī garšu savādāk uztveram tad, kad mēs sēžam. Aksel, kā ir darbā ar cilvēkiem, ko tu dari tēma ūdens un paradumu ieviešana, ūdens dzeršana no rīta, vai ir sarakstā kā svarīgas lietas, ko tu piedāvā cilvēkiem sakārtot? Jā, tas noteikti ir kaut kas tāds, ko es regulāri uzdodu cilvēkiem kā jautājumu, kā ir to ūdeni. Un, man liekas, bieži vien tas ir tāds tā kā tik pašsaprotama lieta, ka daudz to nenovērtē un liekas, ai nu, es jau zinu, ka man liek dzert ūdeni. Un es ar tādu nākotnes raidījumu, es domāju tāds, nu, kas tad tas tāds ūdens tur baigi ir? Nu, tā kā vajadzētu būt pašsaprotamai lietai. Bet ir daudziem cilvēkiem īstenībā izaicinājums. Tur ir jautājums par garšām, tur ir jautājums par to, ka var vai atcerās par to dzert. Bet tas noteikti kaut kas tāds, par ko ir regulāri jārunā cilvēkiem. Un kādam izdodas labāk, kādam grūtāk, bet tas ir jāatcerās. Nu, es no savas pieredzes varu teikt, ka es ļoti mērķiecīgi strādāju uz to, vai vispār ūdens tēmu sakārtotu. Es no sākuma sāku saprast, ka ir dažādas garšas, sāku just viņas un pieradināt sevi pie paradumu dzert. Nu, tas ir tā kā uzdevums iemācīties. Man tas bija izaicinājums.
Man liekas, lielākais izaicinājums ir tajā izprast to, kāpēc mums vispār to ūdeni vajag. Un tas ir, man liekas, suprīgi, ka mēs tagad runājam par to. Jo tad, kad ir tā izpratne, kāpēc man to vajag, tad es arī nu, dabīgi eju un daru to, jo pretējā gadījumā es pat nesaprotu. Es tā kā zinu, ka vajadzētu ūdeni dzert, bet tad ir vienkārši tāds tā kā aizturi kaut kāda. Es zinu, ka vajag, bet nedaru. Un tad vai mēs īstenībā saprotam to nozīmīgumu tajā ikdienā. Tad tieši nākamais arī par viens no pozitīviem efektiem, ko ūdens mums var dot. Tātad fakts vai mīts, augsta duša palielina dopamīna līmeni ķermenī par vairāk kā 250%, kas ir vairāk kā daudz no mākslīgiem stimulantiem. Ko jūs par šo sakat? Jā, ir viens tās pētījums, augstam tēmu ļoti labi zinu. Attiecībā uz dopamīnu, viena no laimes hormoniem, tas ļoti būtiski iedot tādu draivu. Un viņš ir top trīniekā kā viens efektīvākais virziens, kā uzreiz mēs varam dabūt to būstu. Tā kā augsts ūdens uz īsu mirkli iedot tādu uzreiz draivu. Ja to, man liekas, var redzēt jau tajā brīdī, kad nu, mēs dabīgi daudz no rīta pamostamies un nomazgājam seju. Jau ir tāds tā kā, oh, viņš ir možums, bet, protams, ja tu ieeji augstajā dušā, tad vispār tu tā kā, kafiju nevajag. Uzreiz es pamodies un gribas kaut ko darboties. Tā kā, nu, tas ir tas teiksim, motivācijas hormons dopamīns, kas bez mazliet tevi rauj. Tā kā, ok, viss tagad varu sākt dienu un darboties. Nu jā, sajūta ir pilnīgi savāda. Es jau arī to daru 10 gadus vismaz un vienmēr neizlaižu augsto dušiņu beigās. Tas ir odziņa. Tad es cilvēks, kam ir vasarās ļoti karsts, ar to ļoti mūkos, un esmu dzirdējusi tādu interesantu faktu, ka karstā laikā, lai atvēsinātos, ir jādzer tieši karsts ūdens vai karsta tēja. Esi ko par šo dzirdējuši? Esam dzirdējuši, jā. Ir tāda tradīcija, ka dzer karstu tēju. Tas ir vairāk karstajās zemēs, kur viņi tiešām to pieko, bet tur arī saistīts ar tējas sastāvu, tā skaitā. Pie mums, es nezinu, vai dzert to karstu ūdeni virsū, jo tas ir arī atkarīgs no tā, kā mums organisms ir pieredis. Ja mēs iedarsim arī karstu ūdeni, mēs arī vairāk varam sākt svīst. Tā kā tas būs diezgan individuāli. Bet kāda ir tā ideja tajās austrumu zemēs? Viņi mēģina salīdzvarot to ķermeņa temperatūru ar ārējo temperatūru, un tāpēc viņi tos vielmaiņas procesus aptur, un tāpēc viņiem tas ir tā kā, vai arī attiecīgi tās garšvielas ir tās, kas kaut ko bloķē. Arī zin, kā... tas, jā, viņiem tur ar svīšanas procesu kaut kā tas ir saistīts. Man liekas, tas ir ar asajām garšvielām, kas maina nedaudz to termoreceptoru jūtīgumu. Arī tas, tur vēl jāpieraukās bišķi dziļāk, es šito jautājumu es vairākas reizes skatījies, bet viņš man tagad kaut kur no operatīvās atmiņas ir izdzēsies. Jā, bet jā, ļoti individuāli, teiksim, ja mēs tagad šeit apēdīsim karstu zupu vai karstu ūdeni, mēs sāksim svīst. Mums ir bišķiņā savādāk tas organisms darbojās. Tā kā tur tajā tējā, tajā pašā tējā ir diezgan nu, liela nozīme tieši tam sastāvam arī. Aksel, kā tev ir varbūt arī no paradumiem, nu labi, mēs pārunājam silts ūdens, kas ir karsts ūdens, nezinu, karsti ēdieni, augsti ēdieni, kaut kāda tēma esi arī attīstījis pārunā ar saviem klientiem. Tāds detaļas, laikam, neesmu tik ļoti iedzinājies īstenībā, jo, kā mēs runājam, tās vienkāršās lietas reizēm pat sarežģīt. Tāpēc, protams, mēs attīstam to lietu un skatāmies, un būtu interesanti īstenībā jāuzzināt, kas tur ir tieši, vai tā ir tā tēja, vai tas ir tas ūdens. Es esmu par to dzirdējis, nu, cik es tā loģiski spriežu, ka tas ir vienkārši, kad ārā ir karsts, un lai tam ķermenim arī tur vielmaiņas process jākustina, lai tos ūdens sasildītu. Tad nu, viņš tā kā vieglāk ir, ja tas ir nu, jau tajā temperatūrā bezmazē iedzerts. Tas ir tāds loģiskais spriedums par to. Jā, man draugs arī šo praktizējis, viņš strādāja karstumā restorānā visu laiku. Viņa dzēra tiešām to tēju, citronu un ingveru, un tu kaut kā pirmo reizi izsvīsti, bet laikam strādāt pēc tam, tādā termiņa temperatūra noregulējās, un tu tiešām mazāk svīsti, mazāk jūti to karstumu. Kopējā mineralizācija tam visam procesam ir ļoti svarīga, jo, ja mēs, teiksim, karstā laikā iedzersim zem mineralizētu ūdeni, mēs ātrāk svīdīsim. Līdz ar to tā tēja, nu, viss, kas tur kopā izšķīs, viņi paaugstina kopējo to mineralizāciju, tā, nu, vai sastāvu, un tas arī ir tas, kas tad aiztur to ūdeni organismā. Tavā gadījumā ingvers ir sildošais. Viņš paceļ tādu nedaudz tonusu. Bet atgriežoties vēl pie tiem 2 litriem, ir kaut kāda nozīme nevis cik, bet kurā brīdī, līdz kuram brīdim, cik vajag izdzert. Es esmu dzirdējis faktu, vēl viens fakts un mīts varbūt. Nu, es tā kā zinu, ka ir kaut kāda tā sistēma, ka vajag bez mazliet 80% ūdens izdzert tur līdz kaut kādai aktīvai dienas daļai, pieņemsim 4-6, un tad pārējo daļu vajadzētu maziem malkiem dzert vakar pusē,
bet lielāko daļu no rīta, un pat daudz ir jāizdara no rīta pamostoties. Nu, kā teica pravietis Muhameds, to, ka no rīta ir vismaz 700 litri jāiedzara. 700 ml. 700 litri, jā, 700 ml. Jā, un tad dienas garumā mazajiem malkiem, bet biežāk. Tas okay. rīta tā lielā doze ir tāpēc, lai būtu tā kā dušiņa mums iekšā zarnu traktam. Jā, līdzīgi kā mēs ejam ārā, tā ir iekšā dušiņa. Jā, tieši tā iekšējā dušiņa. Jā. Un arī uzpildīt rezerves, ko mēs nakts laikā esam zaudējuši ar izelpi un svīšanu. Jo naktī mēs arī ļoti daudz zaudējam šķidrumu, pēc tam no rīta mēs vēl uz toaletēzējam. Un tā kā mēs jau esam tādi nu, super dehidrēti no rīta. Pēc tam mēs uzlādējamies, uztaisam iekšējo dušiņu un tad dienas garumā mazajiem malkiem, bet biežāk dzeram, jo ūdens viņš jau sāk uzsūkties jau mutē un kaklā. Un tad viņš tā kā labāk pat uzsūcās, ja mēs mazajiem malkiem viņu dzeram. Tieši paturpinot sarunu vispār par ūdens uzņemšanu, arī tāds strīdīgs jautājums. Vai tas ūdens, ko tu uzņem no pieņemsim dārziņiem, augļiem un, nezinu, tējas, visi pārējie veidi, vai tas skaitās pie tā kopējā dienā uzņemamā ūdens daudzuma? Jā, noteikti. Tas, nu, ja mēs pastāvamies uz augļiem, dārziņiem, tur mums ir 80-90% no ūdens līdz ar to. Tas, iznumā, ir tas, kā es bieži vien redzu arī savā ikdienā taisot no rīta kaut kādu smūti, kas ir nu, pārsvar augļu, kaut kāda augļu dārziņa. Tev pat bieži vien pat neprasās pēc tam ūdeni, jo tu jau esi padzēries no tā smūtī. Un, nu, to patiešām var ņemt vērā. Protams, ir atsevišķi kaut kādi produkti, kas varbūt ir izteiktā kuriņa zenošie, kā piemēram kafija vai tējas. Un tad, jā, mēs iespējams uzņemot to ūdeni pat zaudējam vairāk. Nu, jā, par to ir dažādi viedokļi, zinātnieki vēl strīdās, es teiktu tā, bet man personīgi pēc sajūtām tik tiešām, ja es apēdu arbūzu, tad man arī ūdeni negribās nu, tik daudz dzert. Tā kā droši vien, ka viņš ieskaitās, jā. Man ienāca prātā viens mīts vai fakts, ja vakarā izdzer glāzi ūdens, bija tāds pētījums, vai lielāks pētījums, neatceros precīzi datus, ka par kaut kādu procentu skaitu, neatceros cik, ja tu vakarā izdzer glāzi, samazinās sirds asinsrites sistēmu riski. Infarktu riski. Infarktu riski, un insultu vispārējais, jā, tur ir diezgan liels tas procents. Ir tāds konkrēti ieteikums, jā, ka it sevišķi tiem, kas zina jau, ka viņi tuvojas tam riskam vērtējā riska zonā, kad pirms miega noteikti padzerties ūdeni. Un tieši tāpat arī tiem, kas naktī ceļās uz toaleti iet, tiem arī pirms viņi vispār pieceļās arī iedzert ūdeni, jo tieši tie procesi bieži vien, nu, tieši tie riska procesi notiek no rīta vai nakts laikā, it sevišķi tā, ka mēs nu, strauji pieceļamies vai ejam uz toaleti un nu, kaut kādu spiedienu radam. Vai tu rekomendēji guļamistabā ūdens glāzē jābūt? Es domāju, ka vajadzētu būt vienmēr ūdens glāzē, vismaz par rokai, jā. Un arī, ja nakts laikā gribas padzerties, tad tam jābūt ir ļoti dabīgi, ka tu arī padzeries, jo tev organisms nu, izžūst. Nu, tā teikt, mēs izelpojam ļoti daudz zaudējumu. Un tad novērtēt, cik tad mēs esam izdzēruši patiesībā, vai tie ir 2 litri mums vajadzīgi vai vairāk, mēs no rīta varam paskatīties uz urīna krāsu. Ja urīna krāsa ir tumšāka nekā dienas laikā, tad skaidrs, ka mēs vakar esam dzēruši pa mazu ūdeni. Tas rīta urīns ir pats svarīgākais indikators. Tas ir ātrais tests, kā mēs varam paši savu mājās identificēt un saprast, tas ir ar ūdens kvalitāti vai ūdens daudzumu. Ūdens daudzumu, jā. Bet bieži arī gadās to, ka mēs varam vairāk ūdeni dzert, bet šā vai tā urīnas tumša ir. Tas ir, būs atkarīgs jau no ūdens sastāva, kas mūs dehidrēs. Tāds ūdens arī ir. Tā kā tur ir mazliet vēl jājūrbjās dziļāk, kādu ūdeni izvēlēties. Labi. Jā, nu papildinot arī par to urīna krāsu, tas man liekas, ir tas viens veids, kā es bieži vien arī saviem klientiem iesaku. Kad no, tur saka, tur 2 litri, 3 litri, un tad tu mēģini saprast, kur konkrēti ir, cik daudz ir jādzer. Tad viens no visefektīvākajiem veidiem, kā nu, noprecizēt to, ir tad visu laiku sakot līdz tam, tai urīna krāsē. Un tā ideālā ir tas tāds šampāniešu dzeltenais, viegli dzeltenais. Un, ja ir arī gaišāks, tas ir ok, vienkārši jāskatās līdzi, lai nav tā, ka bez mazai pieceļoties jau ir gaišs, tad mēs varam sākt domāt par nieru darbību. Bet, nu jā, kā Dans teica, ka ja tas ir tumšs, tad jau mēs sākam domāt, ok, aiziet padzerties. Un tas ir tāds labs veids, kā arī radīt to ieradumu. Es aizies toaleti, es redzu kāds stāvoklis, vai esmu tikko patērējis ūdeni, es aiziet padzerties momentāli. Kā radīt ieradumu dzert ūdeni? Tā, es domāju, tiešām ir problēma. Kādas ir rekomendācijas, kā uzsākt vispār ieradumā ieviešanu? Nu, ļoti labs piemērs bija par to, ka tas ūdens visu kaut kur stāv. Viņš stāv guļumistavā, viņš stāv virtuvē par rokai, viņš stāv uz darba galda. Visu laiku viņš ir, nu, tā kā mums arī uz galda stāv tos glāzes.
viņas ir acu uzreiz, tā teikt, skatā. Viņas ir ideāli arī rokas stiepien attālumā, ja mēs tur domājam par motivāciju, tad viss, kas mums ir par rokām, to mēs krietni vieglāk spējam izpildīt. Un tad mums arī, protams, jāskatās, nu, kā vispār mūsu tā, teiksim, ieraduma veidojās. Pirmais ir tas, ka mums ir vajadzīgs tas signāls, tad mēs redzam. Nākamais mums ir motivācija, mēs skaidrs zinām, kāpēc tas ūdens ir vajadzīgs. Tas viss, par ko mēs šobrīd runājam. Un tad jau mēs sākam domāt, kas ir tās stratēģijas pieejamsim. Nu, kad es varu visur pudeli atstāt sev. Ka, piemēram, es varu sev aplikāciju kaut kādu lejplādēt, piemēram, zinu vienu populāru. Pikāku labāku aplikāciju. Kuru? Pikāku. Tieši tā, jā, tā ir vislabākā aplikācija. Un tad pēdējais ir tas, ka mums ir tas apbalvojums. Un, nu, tas varētu būt tas, ka tas ūdens ir garšīgs, varbūt viņam vajag to garšiņu kaut kādu pielikt klāt, vai tas ir tas citrons, vai vēl kaut kas. Vai arī vienkārši sev pasakot, ka, jā, malacis, es padzēros, un tā kā es zinu, cik vērtīgi tas priekš manas veselības ir. Kāpēc? Kas būtu tev, Dan, tāds ieteikums? Svarīgākais viens vai divi, kā ievies paradumu dzert ūdeni? Es domāju, ka es piekrītu visu, ko Atsals teica, iedvesmoties par ūdeni. Tas būs viens no tādiem galvenajiem motivatoriem. Pēc tam, protams, ka vienkārši iemācīties sevi ieklausīties, jo mēs bieži sevi nedzirdam. Tad tik tiešām, lai uztrenētu to regularitāti, es pats bieži arī pamanu, ka es, teiksim, iegrimstu kaut kādos darbos, un es aizmirstu pat uz vairākām stundām varbūt tās. Es uzlieku vienkārši aplikācijā pikāko atgādinātāju, un pie katras atgādinājuma reizes man tur arī uzrakstiņš foršs, motivējoši, kāpēc tu ūdeni dzer, tas ir viens moments. Un otrs ir labi tās aplikācijas izmantot, jo tu pamani, cik bieži tu nedzer. Nevis, lai katrā reizē, kad viņi tev iezvanās, lai tu sāktu uzreiz tur dzert to ūdeni, bet lai vienkārši apzinātos, cik bieži viņš iepīkstās un ka tu neesi padzēries. Tu tur strādā, iepīkstās, nepadzēries. Vienkārši, lai tā apziņa atnāk. Katrīn, kā jauniešiem ar ūdeni dzeršanu? Tu pati dzer, ko tu redzi, kādi šķidrumi ir rokās? Tavā vidē, ko tu esi pamanījusi? Es teiktu, nu pati es cenšos tomēr to ūdeni dzert. Man ļoti palīdz tiešām citrona ūdens. Tas ir mīļākā lieta, viss kaut kāds pipermētri, bazilikas, viss, ko varam likt iekšā. Bet jauniešiem, man liekas, tā īstenībā ir reāla problēma. Mēs ūdeni daudz aizvietojam ar visiem sporta vitamīnu ūdeņiem, ledustējus, visi gāzētie dzērieni. Un es esmu pamanījis, ka tiešām ļoti daudz jaunieši šo ūdeni nelieto. Un tas ir īstenībā ieved man nākamo jautājumu, ko es vēlētu parunāt. Es esmu dzirdējis no jauniešu puses. Kas tad īsti notiek, kad mēs nedzeram ūdeni? Kāpēc man viņš ir jādzer? Varbūt jūs varat paplašināt nedaudz, kas mūsu ķermenim tiešām notiks, ja mēs to ūdeni nelietosim pietiekami? Paturpinot vēl to iepriekšējo jautājumu, kāpēc daudz nedzer ūdeni, jo vienkārši tas ūdens, to, ko viņi dzer, viņš ir negaršīgs. Viņš ir tāds, ka tu viņu dzer, un viņš tev nav baudāms. Tāpēc ir ļoti svarīgi atrast savu ūdeni starp visiem ūdeņiem, ko tu dzer ar prieku. Nu, es tā varētu vēl piebilst. Jā, tā ir tā tēma ūdens kvalitāte. Tas ir labs piebildums par visiem tiem sporta un cukurotiem ūdeņiem. Viena lieta, ko es ar vienu klientu runāju, ir teicis, nu, ka es dzeru, man negaršo, es tur mēģinu ar citronu ūdeni, tas man arī nepatīk, un tā kā, nu, tās visas veselīgās. Un mēs nonācām pie tā secinājuma, ka nu, tad paņem to garšīgo ūdeni, kas tev patīk, tas cukrotais, un pielē viņu bišķiņ pie tā parastā ūdens, un tu viņu atšķaidi, un, nu, jā, tas vairs nav ne tu tik veselīgi, un līdz ar to tu dabū to patiešām ūdens vērtību no tā visu. Šis izklausās pēc tā, kā apmānīt ķermeni un jā. Saprast, kā mēs varam pārprogrammēt tās garšas kārpiņas un kaut kā, ja mums nevajag tur visu cukuru dozu, bet bišķiņ pakāpeniski un mēs varam tā iedibināt pāriet no kaut kāda neveselīgāku uz veselīgāku. Kā atrast savu ūdeni? Vislabākais ir paņemt 5 dažādus vai pat 10 dažādus, nu, jo vairāk, jo labāk ūdeņus. No visiem tiem, no visu ūdens plaukt izvēlēties vairākus vislabākos tos ūdeņus. Kādas būtu tās kategorijas? Tev noteikti ir galva, nezinu, mums ir dzeramais, mums ir tāds, mums ir mineralizēts, nemineralizēts. Tas ir visi šie jāuzliek un saprast atšķirību? Es domāju, ka uzreiz var iet pie dabīgiem minerālu ūdeņiem, jo tā ir visaugstākā ūdens kategorija. Dzeramais ūdens ir visvienkāršākais un avot ūdens ir tāds kaut kas pa vidu. Dabīgais minerālūdens ir ūdens, kam ir stabils sastāvs, ko tu vari paredzēt, ka viņš būs tāds pats arī pēc mēneša, kad viņš dzers. Nu, viņš nemainās. Okay, tātad principā vajag eksperimentu Jā. Pašam uztaisīt, izvēlēties, Jā. Pagaršot. Jā, dažāds. Es esmu sapratis, ka kaut arī saka, ka krāna ūdens ir dzerams, es esmu priekš sevi sapratis, man viņš negaršo. Es meklēju sev kvalitatīvāku ūdeni un meklēju, jo garša bauda reāli var sajust. Bet atbildot uz jautājumu, kāpēc
ja jaunieti, nezinu, 18, 25 vai pieaugušam cilvēkam, tiešām rodas jautājums, kāpēc dzert to ūdeni? Ja tagad būtu jāuztais tāds motivācijas drives, message. Es domāju, tieši pretē varbūt, kas noteikti nedzer. Man liekas, tieši jauniešiem... Paskatāmies šādi. Mēs ja es nedzeru ūdeni, kas noteikti? Jā. Pirmkārt, Nieris strādā citā režīmā, viņš sāk aizturēt ūdeni. Man tāpat Nieris strādā, es esmu jaunietis, 18 gadu, man viss kārtībā. Jā, bet viņš aiztur ūdeni, līdz ar to mums viss iekšējie šķidrumi lēnāk mainās. Nu, tas tā kā mašīnā, apmēram, tev eļa, tu viņu regulāri maini vai tu viņu neregulāri maini? Nu, principā ūdens ir dzīvība, tu sāc varbūt bremzēt? Viss kopā, smadzeņdarbība arī sliktāk darbojas, jo mēs sastāvām burtiski no ūdens, varētu teikt. Ja? Mums smadzenēs ir ūdens un tauki, visas mūsu domas tiek apstrādātas šajā ūdenī, un tad mēs svaigu ūdeni nepiegādājam ar locītavām, ar ādas, domāšanas problēmas, kustību, noteikti. Elpa, Jā. Ļoti daudz Ļoti aiziet. Daudz āda neatīrās, mazāk svīstam, mazāks detoks, gremošanas sistēma, aizcietējumi. Tur nu, sarakstiņš jau lietā, ne? Nu, jā, nedzer ūdeni, nekas labs nav. Kas būtu tavs aksava? Nu, kas būs, ja nedzerš ūdeni? Kā tu saviem klientiem, cilvēkiem saki, ok, varam nedzert ūdeni. Zeltan curiņas būs tad no tev būs tā, tad būs tā. Es domāju, tas jā, ko Dans daudz tās lietas minēja, tās noteikti arī kaut kas tāds, ko es uzsvaru, piemēram. No, man liekas, arī jauniešiem tas ārējais izskats ir svarīgs, un tas, protams, ietekmē ādas kvalitāti. Mm. Mēs redzam visu tās pašas spinas kaut kādas tur. Tas uzreiz ir tas, kas parādās. Skaistums nāk no iekšienas. Nu, tieši tā, mēs skaidri zinām, ka tas, kas notiekās mūsu zarnu traktā, tas parādās uzreiz uz sejas. Un ūdens, protams, lielā mērā ietekmē to, kā mūsu ķermenis spēj sagramot visu, ko mēs tad liekam viņā iekšā. Nu, tās pašas, protams, kustības. Jaunieši grib to kustēšanos, viņiem vajag to enerģiju, viss kaut kas notiekās, ir daudz aktivitātes. Un tātad, ja mēs nedzeram ūdeni, mēs zaudējam enerģiju, jo tas praktiski viss mūsu ķermenis lielā mērā sastāv no ūdens. Un, nu, tad, ja gribas, piemēram, kaut kādā sportā iet vai kaut ko tādu, nu, tad jādomā par mūsu locītavām. Un, ja mēs nelietojam ūdeni, tas nozīmē ātrāk locītavas nolietosies, tas nozīmē ātrāk sāksies kaut sāpes, nevarēs darīt to, ko patīk. Un, nu, es arī esmu bijis tam pats par piemēru, tad, kad es biju jauns, man arī tur basketbols bija ļoti interesanti, bet tās traumas, tāpēc, ka es nepārzinu nekādas lietas tajā laikā, nepārzināju, nezināju, ka ūdeni, piemēram, baigi svarīgi tur dzert kaut ko tā, nu, graus dzirdēts, bet, nu, tagad tu saproti, cik liela tā nozīme ir, un saproti, iespējams, es būtu sekojis līdziem ūdenim, es varētu ilgāk, nu, baudīt to, ko, to jaunību, teiksim tā. Ja būtu tāds olimpiskais sešanieks no lietām, kas dzīvē ir ļoti būtiskas, tad ūdens 100 punkti būtu tajā sarakstā. Pareizi atrodas. Šo viennozīmīgi top 2, es domāju. Top 2 jābūt. Tas tā kā gaiss, bez mūzēja. Nu, gaiss ir pirmais, ūdens otrais un ēdienas trešais. Ok, reka, tad mums šis ir iemesls, kāpēc vajag. Sabiedrībā, īstenībā, esmu dzirdējis šobrīd ļoti daudz runā par to, ka dažādi pudeļu ūdeni atšķirās. Pieņemsim tāds top, mangaļi nevienam negaršo. Varbūt man tāds jautājums tev. Kas ir tas, kas maina šo garšu ūdenim? Tomēr viss caurspīdīgs, viss bez smaržas. Kāpēc ir tās variējošās garšas viņiem? Pirmkārt, visi ūdeņi ir tikpat dažādi kā mūsu pirksts nospiedumi. Tās ir visu minerāļu kombinācijas, mikro un makro elementu, attiecības, izcelsmes ūdens veids, viņa sastāv stabilitāte, pH līmeņi, kopējās mineralizācijas. Nu, tātad tas ir viss tas, kas veido to ūdens garšu. Nu, tad arī līdz ar to arī viens ūdens kādam vairāk garšo, viens kādam mazāk garšo, bet arī tas būs ļoti individuāli, jo katram tās garšas uztvere un minerāļu vajadzība ir dažāda. Jo vienam cilvēkam viens un tas pats ūdens būs salts, un viņš prasīs, vai tur ir cukurs piebērts. Un citam tas pats ūdens var būt rūgts, viņš domās, ka tur ir kaut kas cits iekšā. Tā kā ir jāieklausās sevī, tāpēc arī ir tā testēšana, ūdens dzeršana, ka mēs varam ieklausīties sevī un saprast, ko mums organisms pats priekšā saka. Varbūt savas dzīves laikā es sastapies kaut kādiem īpaši ratiem vai interesantiem ūdeņiem, nezinu, tur citās pasaules vietās. Jā, pagājušajā gadā tieši izbraukāju 17 valstis ūdens meklējumos, ļoti daudz dažādi interesanti ūdeņi, atradu ūdeņus ar zelta un sudraba koloidiem iekšā, ūdeņi ar kaut kādām specifiskām minerālu vielām, kas ir super lielā daudzumā, nu, piemēram, tur
vismagnīs atrošākais ūdens pasaulē ir Slovenijā. Nu, tur tu viņu uz vietas iedzer un pēc pusstundas tu garantēti ej uz WC. Ļoti daudz dažādi interesanti ūdeņi. Ir viens tāds ūdens, kur es pat patiesībā nobijos padzerties. Tas bija Bosnijā, tas bija Bosnijā piramīdās iekšā, mēs gājām tur speciāli, mēs zinājām, ka tur ir ūdens un mēs viņu gribējām padzerties. Bet tur bija vēl arī tāds interesants akmens, pie kura mēs pastāvējām kaut kādas 15 minūtes, nu tā kā uzlādēties. Bet tas efekts bija tik spēcīgs no tā akmens, ka pēc tam mēs to ūdeni pat pabaidījāmies dzert, jo likās, nu, ka būs pat daudz tā iedarbība. Tā arī es viņu nepadzēru. Mm-hmm. Cik veidi ūdeņu? Nezinu, pasaulē, Latvijā kaut kāds skaits, nezinu, līdz 20, līdz 50, nu, fakti, kādi ir šobrīd par ūdeņu variācijām, cik ir iespējams kaut kur atrast, iegādāties? Es teiktu tā, ka ar ūdeni mēs varam ietekmēt kādas ap 60 droši vien dažādas mērķus. Nu, piemēram, vislabākais ūdens priekš tējas pagatavošanas, vai priekš kafijas pagatavošanas, vai priekš vēderdarbības un tā tālāk. Tā kā tie ūdeņi līdz ar to ir ļoti, ļoti dažādi. Ja, mēs viņus varam iedalīt visus ūdeņus, ja mēs jebkuru ūdeni, kurš pasaulē ir, tur lietus ūdens, ezera ūdens, upes ūdens, vienalga kāds ūdens. Ja mēs viņu gribēsim ieliet pudelēs un tirgot veikalā, tad viņš sastapsies ar Eiropas Savienības normām, un viņam būs jānokļūst vienā no kategorijām – dabīgais minerālūdens, dabīgais avotūdens vai dzeramais ūdens. Un tad tie ir tādas trīs lielās grupas, bet nu, pēc tam jau būs, protams, ultrazem mineralizēts, zem mineralizēts līdz 500 mg, ja, tas ir tas, ko mēs ikdienā varam droši dzert lielos apjomos. Tad jau ir sāļāka garša sāksies no vidēja mineralizācijas, tur no 1500 līdz 3000, un tad tādi ārstnieciskie ūdeņi būs ap 10 000. Ja. Tad būs atkal sārmainies, skābie, vidēja, nu, ļoti daudz. Klausies, kā izvēlēties ūdeni ikdienā? Piemēram, ja man, ko tu ieteiktu, piemēram, ja man kaut ko gribas, nezinu, padzerties? Jā, nu, es teiktu, visvienkāršākais būs dabīgais minerālu ūdens, paskatīties mineralizāciju, lai viņam ir apmēram nu, līdz 500 plus mīnus. Tas būs droši to, ko mēs varam ikdienā lielā daudzumā dzert un nepārslūgosim nieres. Tāda, kas jau būs saļāki ūdeņi, tie ir arī ļoti labi, jo minerāla vielas uzsūcās vislabāk no ūdens, pat labāk nekā no ēdieniem un no dažādiem suplementiem. Bet šādas ūdeņas nevajag dzert pa 3 litriem pusgadu pēc kārtas. Ja? Tas būs jau pārāk daudz, šie sāļi būs nu, liels noslogojums nierēm. Tā kā ikdienai vieglo minerālu ūdeni un pēc garšas saprast, patestēt dažādas. Ieklausīties sevī, kā mēs jūtamies, ko mums ķermenis priekšā saka. Protams, ir izvēlēties, varbūt tās viņam ir kāda akcentēta superspēja, kas mums interesē. Ja? Kas ir varbūt tās viņam kaut kāds tur minerāls ir lielākā daudzumā. Kas mums personīgi interesē, varbūt tur magnīs vai vēl kaut kas, ja? Tā kā, nu tā, izvēlēties viņu pēc funkcionalitātes tomēr, tad viņš arī labāk darbosies, un ja mēs pat ūdeni kaut ko mazliet labāk zināsim, tad viņš arī uz mums foršāk iedarbosies, nevis vienkārši tur kaut kādu ūdeni okay. padarīt. Aksel, kāda tev ir pieeja ūdens izvēlē? Kā tu pats pieeja priekš sevis izvēlēties ūdeņus, baudi, eksperimentē, saproti, ka ir atšķirība? Nu, es, laikam, tādā ziņā tajā esmu vēl tā ļoti vienkārši piegājis. Man tas pats, pirms tu minēji, ka tev negaršo tas krāna ūdens, man par to it kā nav nekādas pretenzijas. Es arī esmu pieredzis, ka es dzīvoju Ādažos no Spicas, tas bija tad tur ūdens vispār, jā, es aizbraucu uz turiem, un ir tāds tā kā, šitais garšo tik labi, tā kā garšo, nu tādu, uzreiz to garšo var sajust. Bet, nu, es arī, protams, tos pašus minerāļu ūdeņus ik pa laikam iekļauju savā ikdienā un, kā Dans teica, arī ar kaut kādu specifisku ideju, kad, redz, tas vai palīdzēs, piemēram, gramošanas darbībai vai tur palīdzēs atjaunoties pēc kaut kādas lielākas slodzes un tad es tā specifiski izvēlos. Bet ikdienā pārsā, jā, tas ir tas pats krāna ūdens, ko es lietoju un atsevišķi kaut kur tad. Ok. Jā, es arī svarīgi gribētu pieminēt par šo, manuprāt, arī tiešām jauniešiem ir tas, ka mums visiem patīk tikai tās savas metāla ūdens pudeles, un man patīk ļoti redzēt, ka tiešām paliek arī Rīgā daudz vietas, kurš tās publiskās ūdens pildītavas. Es zinu, ka arī tie ūdeņi, līdzīgi dažreiz krāņu ūdeņiem, cilvēkiem var garšot, negaršot, bet man liekas, tas tās interesants punkts, ko ir pieminēt, tiešām ļoti, ļoti daudz vietās parādās šīs vietas, kur vien uzpildīt, jo manuprāt ir svarīgi arī domāt, ka ūdens pudelēs, lai cik labs tas ūdens, nu, netērēsim to plasmas un nepirksim tomēr tik daudz tās ūdens pudeles.
Es varbūt pacēlu šo tēmu par ekoloģiju. Dan, varbūt aizskriet vai varam pafilozofēt abi divi. Kā jums liekas, kas notiks pēc 30 gadiem ar ūdeni? Būs ļoti liels problēmas ar ūdeni. Nu, principā, viņas jau tagad ir. Tīrs ūdens paliek arvien mazāk. Arī, teiksim, ja mēs paskatāmies Latvijas avotus, nu, kur teiksim, cilvēki iet uz avotiem, pēc Edgara Medvecka, kas ir Latvijas avotbiedrības prezidents, pēc viņa pētījuma ir tā, ka šī avota visi ir 90% piesārņoti ar nu, mikrobioloģiski tā kā nedarīgu. Bet tas nozīmē, ka pēc 30 gadiem Aksels Adažos vairs nedabūs to garšīgo garšu, ko tagad? Ļoti iespējams, ļoti iespējams. 80% piesārņotājs ir patiesībā labības lauki. Lauksaimniecība. Jā, lauksaimniecība, jo visu, ko mēs baram virsū, apstrādājam, labības lauks, tas viss iet zemē, un tas viss piesārņo ūdeņus. Pazemes grunts ūdeņus, viņi visi savienojās, un finālā mums nav kvalitīvs ūdens. Es zinu, ka manos laukos, kad mēs testējām ūdenī, mums bija saruna ar ģeodēzistu cilvēku, kurš pateica, ka nu, jums te tā ietekmē no tā, kāds jums te ūdens ir 150 km attālumā no tās vietas, ka ir kaut kāda zemes plātne, un ka tā ietekme ir nevis tur pat kilometrs vai 100 metri, bet tā ietekme ir pat 100 km. Tā ir daļa? Iespējams. Būt. Jā, tas tā varētu būt, jā, jo bija kaut kāds viens pētījums, es nezinu, cik tieši garš bija tas posms, bet viņi laida kaut kādas avotā iekšā kaut kādas krāsu molekulas, un pēc tam viņi skatījās, cik viņas tālu iziet, un tas gabals bija tiešām ļoti iespējīgs, tā kā tas viss... Tas ir iespējams. Tas varētu būt iespējams, jā. Aksel, kā tev izklausās pēc 30 gadi, ekoloģija, ūdens? Zinu, ka tu par šiem jautājumiem arī uztraucies, un daudz tev ir svarīgi, un arī mūsdienu jaunieši nu, uztraucās par ekoloģiju un redz kaut kādas lietas. Kā tu redzi, vai tu pārdzīvo par nākotni? Nu, protams, jā, tas, kā mēs skatāmies, kas notiekās vispār ar to pašu pārtiku, ar visu lauksaimniecību un tā tālāk, tas loģiski jau sāk uztraukt, un tad tā kā padomā, kā tas varētu ietekmēt to pašu ūdeni, tas arī uzreiz rada kaut kādas domas par to, kad, nu jā, kas notiksies, un vai mums tur beigās nebūs tur jāfiltrē savas urīnas uz mazā, vai kas tam līdzīgs, tā kā kosmonautiem, līdz ar to. Nu, tādas, protams, idejas rodās, un tāpēc, nu, jā, cik vien varu bez mazā arī, domāju par to ekoloģisko, ko es ēdu, kur es, piemēram, arī tos pašus atkritumus lieku vai es lietoju to pašu pudeli. Nu, protams, tās tādas it kā liekas maziņas lietiņas, bet, nu, ja jau mēs visi tās darām, viņas savācās, un mēs varam katrs liktos aizvien tādus apzinātākus lēmumus, ieradumus savā ikdienā, un tas tomēr, nu, pakāpeniski mainās. Un, ja cilvēki par šo runā, kā mēs tagad darām, un ceļ to apziņu, es domāju, ir tā cerība vēl, glābt vismaz visu laiku, tā ir tāda tā kā pozitīvā doma, bet, nu, protams, par to ir jābūt. Mana aizdoma ir tāda, ka skatoties pēc 20 gadi, mēs pudelēs nepirkām ūdeni, tagad mēs pērkam pēc 30 gadi, ļoti skaidrs, ka tas, kā mēs šobrīd attīstamies, manuprāt, tur būs ļoti slikti visi jau tagad, skatoties uz kaut kādām izolētām salām, kur ievad ūdeņus, es nesen biju Meksikā, redzēju, piemēru, cik tur ir nekvalitatīvs, vienveidīgs ūdens, nemineralizēts un daudzās citās valstīs, bet te es gribēju parunāt par to ekoloģiju un ir pētījumi, kas pasaka, ka principā mūsu pārtikā un ūdenī nākotnes, nezinu, uztur ēdienu piramīdes sastāvēs no mikrošķiedras. Ka maziņās daļiņas, kuras mēs ar acīm neredzam, jau ir pilns okeāns, pilns ūdens un Dan, vari pakomentēt mikrošķiedru. Un ūdens. Jā, tā tas ir. Es domāju, ka šeit kopumā jāstrādā ar kolektīvo apziņu, ko mēs vispār daram, kur mēs ko metam, jo tā ir tā lielā problēma. Kādreiz mums bija tāds projekts Latvijā Cūkmens, man liekas, ka viņš super nostrādāja, tas bija super efektīvi. Tādā vajadzētu izplatīt visā pasaulē to Cūkmeni. Jo cilvēki met ārā tos produktus upēs un vēl kaut kur es pats biju vairākās upēs Eiropā, vienkārši tīrītās upes un domāju, nu, kā tas ir iespējams, bet tā ir cilvēka apziņa. Ja?
kopumā tās mikro šķiedras, par ko tu runā, viņas ir tiešām visur. Mums drēbes ir puse no plasmasas, diemžēl. Ja? Mēs slēgt trinamies, mums mašīnās stūras ir linolējis, viņš ir visur. Tā kā tās ūdens pudeles, tas ir tāds nu, super maziņš posmiņš tajā visā. Lai gan viņš ir diezgan redzams, jo viņas kalda. Klausies, es redzēju tā, bet... bildi no, nezinu, no kosmosa, okeānu, kur... Vesela sala. Vesela sala ar plasmasu un netīrumiem. Yeah. Un pilnīgi tur, nu, sala tur, es, ne, nu, es nezinu, tur 100 km vai kaut kas tāds. Jā, jo tās traumas viņas sanas uz vienu vietu, kas principā ir ļoti labi, ka viņas uz turienu sanas, jo tad to vietu var visu iztīrīt. Un 2% no visām upēm ir tās galvenās, kas savada to visu. Kuras ir tās upes, kuras visvairāk piesārņo? Es skatījos kaut kur, bet es tagad neatceros tos nosaukumus. Tur visdrīzāk Āzija kaut kur ir. Varbūt, kaut kas, jā, bet pārta. Tur tā kolektīvā apziņa, viņi vienkārši visu met uz zemes. Un tas ar to ir jācīnās patiesībā. Tas ir tas viens no lielākajiem piesārņotājiem. Un arī par tām pudelēm, teiksim, ja, par importiem un eksportiem ūdeņiem. Ir tādi ūdeņi, kurus mums organismam vajag un kas mūs ārstē. Līdz ar to, kā mēs viņu varēsim nu, dabūt. Ja? Tas tāpat kā, nezinu, teiksim, tagad atteikties no banāniem, jo viņus šeit, nu, tā kā mēs viņus nevedīsim. Mm. Tāpat arī ir kaut kādi ūdeņi, kuriem ir tādi sastāvums, viņi ir vajadzīgi. Tā kā tur, es domāju, ka ir tieši jāpiestrādā pie tā, lai tie cilvēki nemet neko. Ārā un arī nelēj podā iekšā. Vācijā bija viens pētījums, ka tur 45 cilvēki podā met visādas tabletes un ko tik tur nemet. Un pēc tam, protams, ka tas viss atspoguļojās uz, ne tikai uz krānu ūdeni, bet arī uz visiem pārējiem ūdeņiem un upēm, kur tas tālāk tiek izliets ārā. Neskatoties uz to, ka viņš tiek filtrēts, bet nu, tie filtri arī vienmēr nostrādā. Es domāju, tā ekoloģijas tēma, es varētu par viņu daudz runāt. Jā, par ekoloģiju noteikti var runāt. Bet es višķiņ gribētu ievirzīt uz tādu segmentu. Internetā sastopamies ļoti tiešām, kā iepriekš minēju, daudz viedokļu par ūdeni, kā var ūdeni izmantot. Un arī ļoti daudz slavenības stāstu un pieredzes, kā viņi šo ūdeni izmantojuši. Un viens no maniem interesantākiem, kas likās, ir Toms Krūs, tā skaitā arī ļoti daudz citi aktieri, lai gatavotos filmām, ir strādājuši savu elpu un panākuši to, ka viņi ir aizturēt zem ūdens elpu līdz pat 10 minūtēm. Un šeit varbūt Māri tieši turētu padalīties, kā viņi tiešām panāk to, ka zem ūdens arī peļķinierēji, kā viņi var to elpu tik ilgi aizturēt? Jā, šis interesants jautājums. Protams, tas ir treniņš tātad ar elpu. Un peļķinierējiem ir vispār izteikts interesants fakts. Tātad cilvēki, kas nirst ūdenī, māte daba viņiem ir iedevusi tādu aspektu, ka viņi saprot, ka tev vajag lielāku liesu. Liesā ir rezerves ar skābekli, jeb sarkaniem asins ķermenīšiem, kas var radīt to rezultātu, ka viņi var ilgāk aizturēt. Un tā paaudžu paaudzēm, nirstot, viņi ir attīstījuši veidu, ka viņi var ilgāk ienirt. Mums, tā teikt, sasniegt 10 minūtes elpas aizturi vai 8 minūtes elpas aizturi nav iespējams, bet savos treniņos ar cilvēkiem mēs trenējam no minūtes līdz 4. Un pieņemsim, es šobrīd gribētu, okay, kā es varētu aizturēt basēnā ilgāk elpu. Kas ir tas elpošanas ritms, vai tas ir tomēr garāks vai nepieciešams, lai paskaidrotu, kā tas strādā visu? Tas ir garāks aspekts, bet tas ir saistīts arī ar ūdeni, starp citu. Tas, ko mēs sākumā arī runājam, ka ūdens nomierina, tas ir viens un aktivizē nervu sistēmu. Tas ir tas, kā zīdītāji, viņi, kad diena ir stūdenī, dziļāk viņiem patiesībā sirds ritms nomierinās. Lielākai daļai mūsdienu cilvēkiem, ja viņi seju ieliks ūdenī, viņiem sirds ritms pieaugs. Un tad pirmais mehānisms ir iemācīties vispār regulēt nervu sistēmu, un tad mēs varam būt jau mierīgāk. Bet ūdens un elpas aizturi ņemam vērā, tas ir tikai ar trenera sadarbību. Mēs no sākuma vienkārši trenējamies sausajā ar elpas svingrinājumiem, elpas aizturi svingrinājumiem, tas ir uz divāna vai drošā vietā. Un ūdens treniņi, tas ir tikai ar treneri, ar freediving treneri, vai niršanas treneri, vai peldēšanas treneri, tā ir atsevišķa kategorija. Bet tas ir ļoti svarīgs priekš veselības aspekts. Tur ir arī tā, ka tad, kad tu ieliec to galvu ūdenī tieši nu, sevi, ja, tad to tieši uzreiz automātiski izslēdzās tas moments. Nu, sirds tā kā sāk lēnāk darboties. Es vienkārši nu, arī ar freediving nodarbojos. Un arī mindsets ir viens no svarīgākajiem, lai tu varētu ilgāk izturēt. Man pašam rekords ir 5 minūtes 45 sekundes. Un tad tev ir jāieslēdzās uzreiz ar tādā meditīvā stāvoklī, jo visas domas, kas tev dzenās pa galvu, viņas apēd visu skābekli. Tev ir momentāli jāieslēdz galvu ārā, tad tu vari nu, diezgan mierīgi, principā, ilgāku laiku.
Jā, un tāpēc viens no maniem tāds ieteikumiem, tāda mikro deva, ko es varu ieteikt visiem, ko nedaudz Aksels jau pieminēja, no rīta pamostamies, iedzeram ūdeni uzreiz, un dodamies uz vannas istabu un noskalojam seju ar augstu ūdeni. Vai arī 10-20 sekundes paturam po augstas augstā ūdenī. Un tas sāks regulēt mūsu nervu sistēmu, adaptēt mūsu ūdenim, jo ziemā gaiss un mitrums patiesībā ir ūdens, kas mums caur seju aktivizē to satraukumu. Un tāpēc daudziem ziemā nepatīk tas augstums. Vai vējš, vai lietus. Tāpēc, ka ir signāls, ka ir satraukums. Tā kā tālāk. Varbūt tiešām, lai nopļotos, arī jums saviem ir kādi īsie tips un tricks vai vispār ieteikumi, kā cilvēki var izmantot šo ūdeni, lai uzlabotu savu dzīves kvalitāti? Tips un tricks, es domāju, ka viens no tādiem, lai ūdeni padarītu garšīgāku un veselīgāku, vienmēr viņu sakratīt pirms dzeršanas. Tas pazeminās viņu oksidācijas potenciālu, viņš būs pēc garšas garšīgāks, to var arī sajust pēc garšas, ja, un viņš arī labāk uzsūksies, viņam arī virsmas spriegums samazināsies. Tas ir viens tāds ļoti vienkāršs moments, kā viņu mazlietiņās vitalizēt ūdeni. Atdzīvināt. Jā, nu, atdzīvināt, padarīt mazlietiņās dzīvāk, jo dzīvākais ūdens ir ūdens kustībā, un pats ūdens noteikti ir priecīgs par to, ja viņi mazlietiņās tur samīļo un pakustina. Priecīgais ūdens. Jā. Jā, man liekas, mēs jau tādas daudzas lietas tā kā, minējām. Man liekas, svarīgākais patiešām ir ne tikai tas fiziskais ūdens kā tāds, bet īpaši strādā pie tā, atkal tā domāšanas veida, kā mēs vispār to redzam savā ikdienā, kur tas vispār iekļaujās. Jo, man liekas, tā ir tā lielākā, tas ir lielākais izaicinājums, kas parasti strādā ar cilvēkiem, kad mēs redzam to kaut kādu praktisko, to fizisko lietu, bet viņi ir ļoti grūti tā iekļaut savā apziņā, savā ikdienā, un tāpēc nu, tas ir kaut kas tāds, kur tu vienkārši apsēdies, vai ne tu raksti par to visu, ko tu zini, bez mazai, lai tu saproti, kāpēc priekš tevīm tas ir nepieciešams, un, protams, tu arī izdar tos pētījums, nu, tu klausies šāds raidījums, tu vēl pasties varbūt tās vēl, kur tas tavā ikdienā var noderēt, man liekas, tas ir tas būtiskākais, jo pēc tam visas tās pārējās lietas, nu, kad tev ir tas, tās slāpes, nu, tu meklēsi to ūdeni. Bet viņām nevajadzētu būt tikai fiziskām, viņām vajadzētu būt bez mazliet tādām emocionālām, ar prātu slāpēm, ka man vajag, jo es zinu, cik tas ir vērtīgi priekš maniem. Un kamēr nav tās slāpes, tikmēr, jā, visas tās lietas, ko mēs šeit stāstam, būs vienkārši grausīm. Jā, tas, ko tu stāsti, ir principā izpētīt un saprast un pie tam vienreiz paņemt dzīvē izpētīt un tad vienkārši aizmirst par to. Mans papildinājums būs par to, ka paturpinot priecīgo ūdeni, bauda un ūdens, pamēģiniet kādu reizi, to man Dans arī iemācīja, pamēģiniet ūdeni padzert no glāzēm. Jā, no foršām glāzēm. No foršām glāzēm, un tas uzreiz maina to mirkli, to sajūtu, ar kādu mēs pieejam tam ūdeni. Attieksmi. Attieksmi, jā. Jā. Un tādā veidā mēs saprotam, o, tam ir kaut kāda lielāka nozīme, un tas ir arī tā kā tāds rituāls. No šampaniešu glāzes arī viņš garšos daudz tiešām svinīgāk. Arī tās tievās maliņas arī ietekmēs pati forma. Tas ir pavisam cits uzreiz feelings. Jā, tieši vēl, manuprāt, arī vasarā iemeskot saldētas augļus tur smukā šampaniešu glāzē ar ūdeni. Vispār tur jau paradīze sākas. Tā kā jā. Bet ok, paldies jums par šo superīgo sarunu. Es domāju, ka visi būs ko jaunu uzzinājuši par ūdeni un visām tām superspējām. Un tad tiekamies jau nākamreiz. Atā!